Jauns repertuārs, jauns direktors un jaunas kaislības. Latvijas Nacionālais teātris šodien sāk savu 105. sezonu. Tās priekšvakarā par teātra vadītāju kļūs kādreizējais izglītības ministrs Māris Vītols, savukārt līdzinējais teātra mākslinieckais vadītājs Elmārs Seņkos darbu šajā amatā vairs neturpinās. Plašāks tās Ģirds Virbulis. 105. sezonas atklāšanas preses konferencē jaunais teātra direktors Māris Vītols un aizejošais mākslinieckais vadītājs Elmārs Seņkovs centās demonstrēt, ja ne draudzīgas, tad vismaz cieņpilnas attiecības. Vītols sola respektēt un ievērot Seņkova radošajā vadībā sagatavoto 105. sezonas programmisko plānu. Mēs nekādus tiltus neesam savā starpā sadedzinājuši un mēs esam atvērti sadarbībai arī nākotnē ar Elmāru. Vēl būtiski piebilst un novēlēt Mārim Vītolam veiksmi. Es domāju, šajā brīdī mēs varētu paspiest viens otram roku. Es gribētu pateikt, Elmāru, tev paldies par ieguldīto darbu Nacionālā teātra mākslinieckajā virzībā. Seņkovs darbu teātrī turpinās režisora amatā, un jau drīzumā pie skatītājiem nonāks viņa un dramaturģis Justīnas Kļavas veidotā variācija par Raiņa Lugu spēlēju dancoju politiskās satīras veidolā. No teātra mākslinieckā vadītāja amata viņš izlēms atkāpties, jo jaunais direktors vēlējies lielāku teikšanu radošajos procesos. Es neredzu, kā es varētu strādāt mākslinieckās padomes modelī vienkārši. Tiecīgi, es tomēr gribētu atbildēt par visu šo mākslinieckiem procesiem, arī iesaistoties tēla veidošanā, marketinga jautājumos un tam līdzīgi. Tas šobrīd tādu modeli es neseņemu, un tas arī tāpēc ir mans lēmums. Jā. Vītols jaunu māksliniecisko vadītāju neplāno meklēt vismaz nākamo 2-3 sezonu laikā. Tā vietā galvenos radošos lēmumus pieņems mākslinieciskā padome, kurā vismaz iesākumā darbosies tikai divi cilvēki – Vītols pats un teātra zinātniece Ieva Struka. Par jauno vadības modeli šodien sapulcē tika informēti arī teātra aktieri un darbinieki. Noprotams, ka daļai no trupas jaunā vadītāja reformas nav īsti pa prātam, piemēram Artūram Krūskopam, kurš gan aicinājumam uz interviju neatsaucās. Taču vairums aptaujāto teātra pārstāvju izmaiņas uztvēra ar piesardzīgām cerībām. Kādām pārmaiņām bija jānotiek. Nu, objektīvi, pēc sajūtas trupā, es skatos ļoti optimistiski uz šīm pārmaiņām. Pārmaiņas jau neskādē, vai ne? Viņas nāk tikai pa labu. Un cerība, ka tas būs jauns impuls teātrim, šī direktora maiņa, es domāju, viņa piepildīsies. Kolektīvs raugās ļoti cerīgi, kā saka, ar ievilktu elpu un gatavi mesties darbā. Nacionālais teātris ir pieredzējis daudz un dažādus posmus un variantus. Caur to es domāju, ka tas nav mums nevar pārsteigt. Es domāju, ka tās ir tādas pozitīvas gaidas, ir cerība un tas ir ļoti svarīgi. Jo vien brīdi likās, ka ir grūti, ka teātrim ir grūti. Starp Vītola plāniem ir teātra jaunās piebūves projekts ar mazo zāli un mēģinājumu telpu, bet lielais mērķis – aizvest Latvijas Nacionālo teātri līdz starptautiskai izcilībai starp Eiropas labākajiem teātriem. Ģirds Zvirbulis, Lauris Dundurs, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.